Re! Viss ēters ir te! Šīs fotogrāfijas tapušas mazās Trosteņecas ciematā Baltkrievijā. Otrā pasaules kara laikā te izveidotajā nāves nometnē gāja bojā pēc dažu vēsturnieku aplēsēm aptuveni 200 tūkstoši cilvēku. Līdz tam šeit esot šaut arī čekas upuri. Patiešām, šajā vietā vaid Baltkrievu zeme. Un tikai pēdējo gadu laikā tā ir ieguvusi pietiekamu novērtējumu un pienācīgu memoriālu. Līdz tam tur bija mežs. Lūk, tajā fotogrāfijā redzams līdšanējais memoriāls. Neliela birstala, kurā pie kokiem piestiprinātas dzeltenas plāksnes. Upuru radinieki paši brauc un patvaļīgi liktās pie kokiem. Tas ir interesants pašorganizācijas piemērs un mēģinājums atjaunot piemiņu par šo vietu. Baltkrievijā vēstures mācību grāmatās holokaustam joprojām atvēlēts pavisam maz vietas. Es par šo nezināju ne skolas, ne universitātes mācību laikā. Kad uzzināju, biju šokā. Godalgotais Baltkrievu fotožurnālists Maksims Sarišēvs, kura darbi šobrīd skatām Latvijas fotogrāfijas muzejā, kā mākslinieks mēdz pievērsties tēmām, kas atspoguļo totalitāro un politisko spēku vardarbīgās izpausmes. Uzrunājot mūsdienu cilvēku, arī šajā izstādē viņš turpina iesākto. Tomēr šo fotogrāfiju mērķis nav atklāt vēstures faktus un chronoloģiju. Pirmkārt, tā ir mākslas izstāde, kur uzrunā ar fotogrāfiju, dokumentiem, arhīviem un video. Mans mērķis ir radīt empātiju, emocijas un caur personīgo šī projekta uztveri izraisīt skatītājos līdzpārdzīvojumu. Izstāde Rīgā ir pirmā reize, kad šie Maksima Sarišēva darbi tiek eksponēti. Ar nosaukumu Es gandrīz dzirdu putnus, tie fotogrāfijas muzejā būs skatām līdz 5. aprīlim. Jānis Lācis, Armans Rudzītis, Latvijas televīzija.